Es domāju, es drīz vispār domāju, neiešu uz veikaliem. Jo nu. pa šito visu interesanto laiku, man jau ir tā, ka, ja es kaut ko nopērku, un ja man tur nevar garantēt piegādu uz mājām, es to nepērku. vispār, jā. Ja tas ir veikals tā, nu, čip šajā laikā mēs strādājam tikai uz izsniegšanu uz vietas. Tas brau kaut kur uz vietas. Fui. Kāda jēga? Ja godīgi šajā te laikā ir parādījušos tik daudz, tā kā daudziem veikaliem, kuriem pirms tam nebija iespējas saņemt preci uz mājām, tagad ir iespējas saņemt preci uz mājām. Man Jā. Ir tik daudz Instagram reklāmas par kādiem apaviem, apģērbiem, kur piedāvā ne tikai atvest uz mājām, bet arī bezmaksas atgriešana uz mājām. Yep, delivery business is booming. Tas jā. Ir tik nereāli krūti, jā, jo arī tikko meitai pasūtījām ziemas, drēbes, un viss internetā. Nu, dar? Nē. nu, kā ne, tu arī sūtīt apakaļ. Un tu bez maksas sūti apakaļ. Tā kā mājās pamēri. Jā, viņi iedod, viņi atsūta to kasti, visādā kastē, tad tu uzdodas visu pamēri. Un kas to nebija, ielēc apkaļ kastē, uzlīm virsū un viss ar DPD prom. Un vēl par tiem veikaliem runāju, zin kā, daudziem veikaliem ir ķipa Barborei vai Rimītām piegādēm. Tu vari pasūtīt ēdienu tikai uz kaut kādu nedēļu vēlāk, kas ir rīktīgs būšas. Nopien? Jā, kā es varu zināt, ko es gribēšu ēst pēc nedēļas? Nē, bet tā nav. Bet tagad vienkārši super aizņemti viņi. Jā, viņi ir super, bet tajāpat laikā Voltam. Tu vari dabūt vienkārši 20 minūtēs visu, ko tev vajag. Ja domāju, tas ir... Bet kā sanāk, tas Volčālīts iet veikalā un tā kā... Jā. Vai arī viņam ir kāds Rimī darbinieks, kas visu salas, bet principā jā, tā tas notiek. Un tur tu vari vienkārši super ātri dabūt. Mēs esam pārsreiz pasūtījuši no Barbaras uz mājām pārtiku. Es teikšu, nu, teikšu, ja tu pats aizies veikalu, tu izvēlies savus dārzeņus pats, bet tā, ka viņi tev atved un atsūt, es nezinu, tie, kas tur krāmē, viņiem pilnīgi vienalga, ja atsūt, viņi šo sapujušas dārzeņus. Protams. Tad bija paldies. Nu, tas ir risks īstenībā, jā, tāpēc, ka teiksim, ja es kaut kāds apelsīns vai mandarīnas pērk, man tur, nu, ir kritērija. Nu, bet īstenībā ir tā, ka tu vari nofičēt savu sapūšo āboli pēc tam un aizsūtīt viņiem, viņi tev iedod 20 centu atlaidu nākamajam pirkumam. Wow. 20 centu? Nu, tas ir joks. Labi, ja es pasūtu tādu ābolus un pēc nedēļas pasūtu tādu ābolus un tad es viņiem aizsūtu bildi, ka man visi pagājušās nedēļas ābolus apūšu, bet saka, ka tieši tās nedēļas ābolus. Es nezinu, ka viņiem ir erors, tad tu atkot sistēmu, salauz sistēmu.